Nu, ko esam saņēmuši kārtējo ielūgumu uz kārtējo pasākumu, un šobrīd mēs atrodamies Dzintaru pludmalē, kur tiek vērts vaļā ļoti stilīgs bārs, ļoti stilīga vieta ar nosaukumu Havana Club Lounge. Skatīsimies, kas tad šeit notika un kas tad šeit šovakar tusēja. Ejam! Fire me up, fire me up, all I want is fire me up, are you ready or what? Rīga, Jūrmala, Dzintara, Pludmala, lūk, arī TV Dīva, Jeļena Gricuka, zina visi tie, es domāju, zina ļoti daudz, kur skatās Zvaigžņu dienas grāmatas, es, piemēram, skatos. Paldies tev. Un starp citu arī, tagad man ir buča un lūpu krāsa. Starp citu, es zinu, ka tu esi ļoti liels malacis, jo tu pabeidzi studijas, zini, tu negulēji naktis, lai iegūtu to, ko tu dabīsi, stāsti. Tev ir taisnība, Mainas, tāpēc, ka es vakar ieguvusi diplomu, maģistra diplomu, slavistikas un filoloģijas. Un tāpēc es esmu ļoti priecīga tonight un es iedzerušies jau. Nē, respektīvi, tu atzīmēji sāki vakar. Jā. Šodien mēs šeit turpinām. Rīt arī tipa... Ar pludmali. Jā, pludmali. Un ar citu es zinu, ka pavisam nesen tu biji arī Itālijā, kur bija daudz saulaināks. Jā. Jo es redzēju vienkārši. Tu visu zini. Tāpēc, kad es skatos tavu raidījumu. Man ir vēl jau. Šis cilvēks zina visu par mani. Man ir tāda profesija. Tāpēc, kādā krāsā man ir mikrofons, jā? Zeltens, jā. Zeltens. Ko nozīmē zeltens? Zeltena presa. Nu, nē, tu esi labs puses, es zinu. Stāsti, ko darīja Itālijā? Es biju režisora loma, tāpēc, ka mēs kopā ar Natāliju Tumševis mēs filmējam jaunu videoklipu ar Natāliju. Viņa bija brīnišķīga meitene tur un jūs zinat, tas būs ļoti labs klips, ļoti laba video, tāpēc, ka Sorrento, ekskluzīva atpūta un Capri, oh, brīnišķīgi, superīga daba tur ir un ļaudi italiānu. Bija superīgi. Kā tu sajūties, kā tu sev sajūti kā režisori? Kāpēc tu izdomāji režisēt? Nu, tāpēc, ka es esmu televīzē jau 6 gados. Ja, un es domāju, ka tas ir nav maz. Un es domāju ne tikai par producenti, ka es esmu ar savu programmu, ja, un ne tikai teledīva, kā man savas, bet arī es gribu kaut kas jaunu. Un... Kāpēc nav režisors? Es nezinu. Tas bija grūti? Kā tev šķiet? Kā tu sajūti? Man bija viegli. Tāpēc, ka tas ir mans stīvis, kā saka krieviski, svajai tarielki. Un man bija ļoti priecīgs, ka Natālija ļoti labi darbojas ar videokameru, tāpēc, ka viņa ir ļoti baļšo upēt ar to. Jūs zinat, ka Zvaigžņu fabrika Krievijā viņa bija Maskava. Un tāpēc viņa bija ļoti laba un man ar viņu bija ļoti viegli darboties. Tagad es saprotu, jau sācies ir montāžas darbs, kad prezentācija. Jā, es domāju, ka tas ir pagaidām ir sekrets. Bet es domāju, ka tā būs 15. jūlijā un uz tu esi aicināts. Super. Tu zini, ar VIP-iem. Super. Starp citu, mēs varam pateikt, kad Jeļena pirmo reizi sniedza interviju Latviešu valodā tieši mums. Jā. Tā kā mums ir vēl viens iemesls šodien pacelt mojito, vai ne? Uz veselību! Uz veselību, godam! Let's keep it shine, so you can fire me up.